Re, viss ēters ir te! Līdz šim mums bija tikai viens Ziemassvētku kino stāsts – režisora Vara Braslas leģendārais Ziemassvētku Jampadracis. No šodienas Jampadracim pievienojas režisora Aigara Graubes filma Circeniša Ziemassvētki. Šis esot krimināls stāsts ar pakaidzīšanos un nebūt ne par to circeniti, kas dziedais krāsnē. Pēc mirkļa stāsts nonāks pie pirmajiem skatītājiem un pirmizrādē kopā režisora atrodas arī kolēģi Zane Brīkmane. Labvakar, Zane! Labvakar, Lieni, un labvakar arī skatītāji. Kā, jāsaka tā, Ziemassvētki ir ieradušies ne tikai lielveikalos, bet nu ir klāt arī kino un manais muguras. Es ceru, ka jūs arī varat to redzēt. Gandrīz 600 vietas šajā kinoteātra zālē ir aizpildītas, un pavisam pēc maza brīža arī pirmajiem skatītājiem viņu vērtējumam tiks nodota jaunākā Aigara Graubes filma. Tā ir ģimenes filma, Circeniša Ziemassvētki, un jāteic, ka tas notiek apmēram 30 gadus pēc tam, kad režisors, kā jau tu Lieni pieminēji, režisors Varis Brasla Latvijā vispār izveidoja šo žānru Ziemassvētku stāsts, un tātad līdz tam bija arī vienīgais ar filmu Ziemassvētki Jampadracis šajā žānrā. Šajā filmā, tātad Circeniša Ziemassvētki, laikam stāsts par circenīti, kurš spēlē aizkrāsnē, īsti nebūs. Filmā spēlē tādi Latvijas teātra aktieri kā Jānis Vimba, Inga Tropa, ir arī Rihards Lepers un arī citi aktieri, bet droši vien vairāk par filmu jājautā pašam režisoram Aigaram Graubam, kurš šoreiz ir ne tikai režisors, kā tas ir bijis līdz šim esošajās filmās, bet šoreiz arī scenārija autors. Un tad jājautā, kur tad režisors, scenārija autors, droši vien caur šķērsvītru, ja, ir nomedījis šo stāstu, kā tas ienāca vispār prātā? Nu, jāsaka, arī pārējās filmās es esmu scenārija autors, tā kā es neesmu ar papīru. Piedošanu. Pilspauvi, jā, pirmo reizi kameras priekšā. Stāsta ideja, kā tādām brīnumainām lietām jānotiek, piedzim burtiski mirklītā. Un, tas tik īsi ir arī man atbilde. Tas notika mirklī. Es zināju, ka tas būs tieši šāds stāsts. Nestāstīsim tās smalkās detaļas. Pārējie var iepazīties ar to, nu, to anotāciju jau kinoteātra mājaslapā. Tas notika mirklī, tas notika kopā ar dziesmu, kas skan filmā. To jūs redzēsiet pēc mirkļa. Ar dziesmu tērpjam visu svētku rotā. Jā. Vai filmā skan arī circeniša Ziemassvētku, vai ar tiem tomēr nav nekāda sakara, un vai jūs apzināti arī spēlējāties, rotaļojoties ar šiem vārdiem, kā piemēram ģimenes spēle filma, ģimenes filma, jo sanāk pavisam konkrēti, jo filmā spēlē arī meita Marija. Nu tādā gadī, tāds kalambūrs man nebija ienācis prātā, šāds savilkums. Nu circeniša Ziemassvētki asociējās mums visiem ar Ziemassvētkiem. Uzreiz jāsaka, ka filmā skan dziesma, bet tieši sakarā vai teiksim, saturiski sakarā ar Aspazīs dzejoli nav. Un brīnišķīgo Raimonda Paula dziesma, bet dziesma ar maestro laipnu atļauju filmā skan, un viņai ir kalpo kā sava veida zīme noteikti, bet kas patiešām notiek filmā, nu to ir jānāk uz kinoteātriem jāskatās. Circeniša Ziemassvētki ir ģimenes filma, Circeniša Ziemassvētki ir patriotiska filma, gribētu, kā lai saku, visu Latviju apsveikt svētkos, filmas pirmizrādes svētkos, valsts svētkos. Un ja filmā Rīgas sargi bija tā devīze vai tas galvenais vēstījums bija par mīlestību, par draudzību, par Latviju, tad šajā filmā būtu par mīlestību, par draudzību, par Latviju un par brīnumu, jo Ziemassvētki ir īstais brīnumu laiks. Katram satikt savu ziemeļbriedi, kurš pagriež notikumus pavisam citā brīnumainā virzienā. Un noslēdzot un pavisam īsi, kā būs konkurēt ar citām Ziemassvētku filmām, kas ir nu, pasaules klasika, viens pats mājās, tāda ir mīlestība? Tas vairs nav manā varā. Es jau tikko te teicu, ja, mēs esam maģiskā brīdī. Šis ir īsts maģisks brīdis. Filmas vēl nav. Tu saproti, ka filmas vēl nav. Viņa tūliņ būs pēc
pēc cik tur minūtēm piedzimst. Filma piedzimst tikai tad, kad pirmais seans beidzās un aiziet beigu titri. Kā viņa atradīja savu vietu, viņai pašai jācīnās. Kā katram pasaulē nākušam bērnam jācīnās par savu vietu. Uzreiz gribu pateikt, ka mana Ziemassvētku filma nav viens pats mājās, to ieraudzīja liels, bet mana Ziemassvētku filma ir Cietais Rieks – Die Hard. Spēcīgi, paldies! Mēs tūlīt ar kolēģi būsim klāt maģiskā brīdī un tagad atpakaļ pie jums studijā, kolēģi. Paldies!